Mani sauc Daumans Dreiškins, un ziemā es stumju smagus priekšmetus. Īstībā mana bērnības pirmā sporta sajūta ir skraidīšana pa nepabeigtām mājām, spēlēšana, ķereņu spēlēšana pa strojkām. Sestdienās parasti Latvijas televīzijā bija NBA apskati. Tas, protams, bija katras sestdienas bija skatāmais materiāls, un tas ir atmiņā palicis, jā, ka savu elku vērošana. Bobslejā manas iesaukas ir garais, jo atnāk uz bobsleju es biju viens no garākajiem, un man vārds arī tāds nav no populārākajiem. Tad no vieglāk bija pārējiem man saukt pa garo. Man otra, protams, pēdējos gados ir bijis bobsleja dinozaurs. Jautājums, vai tu cik ilgi tu vēl startēsi, man ir apnicis. Es nezinu, man katrs, kas kaut ko zina par sportu un bobsleju, nu, cik vēl ilgi. Es saku, nu, pagaidiet, nu, martā man pajautāja šo jautājumu. Ir bijis tā, ka, jā, liekas, varbūt, ka jāmet miers, nu, tā virsotne šķiet ļoti tālu un nesasniedzama, kad... Bet, nu, kaut kā tas liktenis lēmis, kad esmu palicis un tās virsotnes sasniegtas. Tas brīdis, kad no ģērbtuvēm jāaiziet līdz starta dēlim. Es atceros par tiem, kas visvairāk jūt līdzi, kas ir mājās, un tagad pie televizoras ir dūres sažņauguši visciešāk. Vienīgais kopīgais moments, kad tieši pirms iedegās zaļā gaisma un atļauts startēt, viens otram uzstam pa plecus un sākam iemaucam. Labu startu, korektu startu, 4-7-8, tas ir labi! Lielāk atbildības sajūta ir pret skatītājiem, pret līdzitējiem. Ja teiksim, mēs darām to savu darbu, saņemam par to naudu, un mūsu tā atdeve ir, kad cilvēki var sanākt sestdienas, svētdienas vakaros un paskatīties to bobsleju, paturēt īkšķus un pēc tam apspriest to, ko mēs esam paveikuši trasē. Olimpiskās spēles, tas vārdu salikums jau bija kaut kas ļoti tāds... No nereālā kaut kas. Pirmo reizi bobslejā ar savu komandu Ziemas olimpisko spēļu vēsturē. Nav mērķis aizbraukt apskatīties, kas Korejā jauns un kā tur izskatās. Mērķis tikai viens. Braukt atkal izdarīt kaut ko paliekošu sporta vēsturē. Olimpiskā medaļa, tas viss, ko es šo visu bobsleja karjerusu. Latvija, tu esi ar mani.